Zini, piedod. Es nu pat tādas muļķības reklāmā sagvēlzu. Salīdzināju pilnīgi atšķirīgus tarifus. Kā žirafa un ābola. Īstenībā jau bija tā. Kas tad tev bija uznācis? Nu, es vienmēr esmu tevi apskaudis, un man gribējās izlikties labākam nekā es esmu. Nu, tas nekas vecīt, tikai turpmāk gan. Labāk dziedi, nevis rēķini. Ja meklē labāko cenu, skaties pie zelta ziltiņas. Man nav ko teikt.